Spītējiet, jaunieša slepkavā! Šoreiz sērijā Spītējot Dobeli, tā ir mana pilsēta, uzmanība tiks pievērsta Dobeles valsts ģimnāzijas deficītiem. Vendija Prikmane izteicās, ka Dobeles valsts ģimnāzija ir baiga laba mācību iestāde un tur tiešām audzēkņi tiek lieliski sagatavoti. Mums Dobelē ir ļoti laba skola, Dobeles valsts ģimnāzija. Šī skola lieliski sagatavo topošos studentus, augstskolām un turpmākajai dzīvei. Personīgi es esmu ļoti pateicīgs šai skolai un tās skolotājām. Ja mēs paskatāmies uz faktiem, tad mēs redzam, ka tā nemaz nav. Jau sērijas pirmajā daļā bija norādus to, kad populārāko dobelnieku aptauja bija kvalitatīvi ļoti mazvērtīga, jo netika publicēti metadati. Netika publicēta informācija par to, cik cilvēki tajā aptaujā ir piedalījušies, pēc kādas sistēmas varēja nobalsot un kādi konkrēti bija rezultāti. Tad cik konkrēti cilvēki nobalsoja par katru no tiem populārākajiem dobelniekiem. Tas skaidri un gaiši norāda, kad ar statistiku meitenēm pieklipu. Gan Laurai Smukru, gan Vendijai Brikmanei ar matemātiku un tieši ar aptaujām ļoti, ļoti pieklipo, jo viņas nesaprot. Galīgi vienkārši nesaprot, kad, lai aptauju validētu, lai tiešām parādītu, ka aptauja ir leģitīma, ir ļoti svarīgi publicēt informāciju par to, kā ir aptauja veikta, ir ļoti svarīgi publicēt metadatus. Tas liecina par to, ka dodoties studiju gaitās, meitenes ir ļoti slikti sagatavotas darbam ar medicīniskām studijām. Tālāk dodoties, protams, ir jau iepriekš pieminētā lieta ar COVID-19 būtības pilnīga nesaprašana. Izrādās arī Vendija Brikmane ir medicīnas studenti, tāpatās kā Laura Smokro, un viņa jau arī tur tajā barā līda un reklamēja to visu ideju, kad COVID-19 izplatība tas ir blefs un ka COVID neeksistē un par spīti visiem ministru kabineta ierobežojumiem un ieteikumiem var līst barā un to reklamēt un popularizēt, pilnīgi nekādas sekas nav. Tas, protams, atkal ieskicē ļoti, ļoti bēdīgu ainavu pa Dobeles valsts ģimnāziju, jo, ja no šīs mācību iestādes tiek sagatavotas, kā lai saka, absolventes, kurām par COVID-19 izplatību nav pat elementārāko pamatzināšanu, un šīs absolventes pabeidz vēl to mācību iestādu, COVID-19 epidēmijas gadā, tad kvalitatīvas tas rezultāts galīgi nav un laba tā izglītība galīgi nav bijusi. Jau kādu laiku apakaļ bija šeit Progreso pirāta jumniecības kanālā sižets par medicīnisko masku agrīno vēsturi. Un tur ļoti, ļoti tā fundamentāli tiek izskaidrots, kāpēc vispār maskas nesāt ir pareizi. Papildus tam, virkne medicīnisko studiju ir skaidri demonstrējušas, ka, ja cilvēki stāv tuvu viens otram un uzturas baros, tad tas vīrus drīzāk tiek izplatīts, nekā ja tiek ievērota distance. Bet, meitenes par šiem studijām absolūti neko nezin, viņas absolūti neko nesaprot un dara vienkārši pilnīgi kaut ko aplama. Ja tādas mums būs tās nākošās mediķis, tad ar Latvijas medicīna nozara izskatās ļoti, ļoti bēdīgi. Jo, tur ir viennozīmīgi garīgā maspēja. Bet, ja runa ir pa garīgo maspēju, tad, protams, ir arī jāizceļ trūkumi kritiski analītiskai domāšanai, jo tur arī gan Vendijai, gan Laurai
pamatīgi klibo, pamatīgi, ja? Sāksim jau ar to kinoteātri. Neviena no viņām nevar kaut kā aizdomāties, kāpēc vispār tas kinoteātris ir sliktā stāvoklī, ja? Neviena no viņām nav spējīga kaut kā izzināt tos iemeslus, kāpēc ar to kinoteātri ir tik slikti. Papildus tam neviena no viņām nav garīgi spējīga tiešām normāli izteikt, kāpēc skateparks pazuda, ja? Jo skateparks taču ilgus gadus pie nu, vidusskolas bija, tas arī ir blakus ģimnāzija, kad viņas tur mācījās ilgu laiku, tas skateparks tur nu tie neeksistēja. Un viņām garīgā līmenī vienkārši nav spēja kaut kā negatīvi to saredzēt, ka skateparks bija un pēkšņi pazuda, un tas ir kaut kas slikts. Viņas redz tikai to pozitīvo, ka nu, nu būs kaut kas, ja? Un attiecībā uz to pump crack trasi arī izceļas ļoti, ļoti vāja kritiska analītiskā domāšana. Jo viņas nav spējīgas aizdomāties, vai tā tiešām ir patiesa informācija, ka būs pump crack trasi. Kaut kur kāds viņām ir pateicis to, ka būs, nekādi avoti netiek sniegti, kur nu vēl kaut kādi reāli, oficiāli dokumenti un saites uz tiem dokumentiem, kuri apstiprinātu, ka tiešām tas pump track būs. Nē, tas ir ārpus viņu kritisku, analītiski domāšanas iespēju spektra. Vienkārši ārpus spektra. Viņam vienkārši kaut ko pasaka, un viņi saka, jā, ir, baigi forši. Ja? Un, nu, tā ir vienkārši ļoti, ļoti slikta sagatavošana dzīvē, jo nu, dzīvē vienkārši eksistē cilvēki arī, kuri melo. Un internetā ir baigi daudz arī dezinformācijas atrodamas. Un ja viņām nav iespējams aizdomāties par to, ka varbūt ne katra drusciņa informācijas, kuru viņa sastopa dzīvē, ir pareiza, un ka varbūt vajag kaut kādus avotus mazliet apskatīties un vajag varbūt mazliet nu, kaut kādus pierādījumus prezentēt tam, kad nu, tā informācija tiešām ir patiesa, tad nu, viņam dzīvē nebūs pārāk viegli. Varēs viņu daudz cilvēki viegli apčakarēt. Tas ir definitīvi ļoti, ļoti liels ielaists deficīts no Dobeles valsts ģimnāzijas, kad nu, kritiski analītiskā domāšana ir ļoti, ļoti maz attīstītā līmenī. Bet, nu, pie tā ir vainojama ģimnāzijas vadība. Ģimnāzijas direktora un viņas vietniece noteikti vajag mainīt, jo, nu, piemēram, direktora iepriekšējās vēlēšanās, pašvaldības vēlēšanās kandidēja no vienotības saraksta. Un tur jau ar pareks schēmām ir baigā apčakarēšana un baigā apmelošana. Un vienotības cilvēki negrib kritiski analītiski. Domājošas cilvēkus un negrib neparko. Vajag tur lietas mainīt. Spītējiet jauniešu slapkām. Paldies, ka skatījāties!